Pēteriks Riks piedāvā pastaigā caur Balbriganu. Sveiks, mans dārgais skatītāji! Kā te viet? Vai esi gatavs ar mani doties ceļojumā uz Balbriganu? Jā, tad aiziet! Nākamā pietura Balbrigana. Hejā! Čau visiem! Šodien mēs esam ieradušies Balbriganā, jeb Balebričāne ir valodā. Augšā tur aizbrauc vilciens. Tātad, šī vieta, Balbrigana, atrodas 34 km attālumā no Dublinas un apmēram 15 km attālumā no Droghedas. Vilciens, kurš aizbrauca, brauc uz Leitaunu, Droghedu, Dundalku, Ņūrī un Belfastu. Tas viss atrodas uz to pusi. Toties uz to pusi gar jūras krastu, jūs variet ar vilcienu redzēt tādas stacijas kā Skerijs, Ruš, Lask, Donabei, Malahaid, Hoft un galu galā pati dišpilsētā Dublina. Playgrounds, kur spēlēties bērniem, te pats soliņi, kur vecākiem cilvēkiem atpūsties. Un šeit, pa vidu, tek slavenā Balbriganas upīte, Brakan, vietējie viņu sauc par kanālu. Pieeši tuvāk jums tulīt parādīšu. Šī skaistā tilta, jūs varat novērot labierīcības. Labierīcības ir pa velti, bet, diemžēl, dēļ Covida, viņas ir aizslēgtas un atslēga ir nolausta. Arī kā senē Balbriganieši samūrējuši, nesošais akmens liels, baigie dzelzs svārti. Te pat reku var velosipēdi dabūt pa velti, ja kādam vajag. Tāda nu ir šī Balbriganā. Braken Boxing Club. Un te viens sporta čempions. Maseras Somsake 2. Lai ko tas arī nozīmēt. Dzirdu, nāk vilciens. Balbriganas dzelzceļa stācija. Mēs atradām tuneli, kurš ved cauri dzelzceļam. Wow! Un nonākot otrā pusē, jūs redziet, slaveno īru jūru. Oho! Un pludmali. Tad cilvēks savus suņus vēd pastaigāties. Wow. Citi jaunieši sēž. Izbaudu skaisto dabu. Tur ir tā pāka. Celt, ja nemaldos, 1780, kurā tur gadā piesim tuvāk, tad uzzināsim. Nu ko, ejam pastaigā. Tālajā 2000. Gadā Balbriganā dzīvoja apmēram 8000 cilvēki. Un līdz šim brīdim, līdz 2021. Gadam, šis skaitlis ir pakāpies līdz 25000. Apmēram tā, ja ne pat vairāk. Tātad iedzīvotāji skaits
trijos gados ir vairāk kā trīskārtojies. Tajos mīlestības cieniņu varēs redzēt daudz no dažādas sirsniņas, dažni dažādākajās valodās. Nu ko, ejam tālāk. Mēs iesim uz torni. Let's go! Maritime Balbrigan. Tur viņš ir. Tātad šeit rakstīts, ka Napoleona kara laikos 1799. Līdz 1815. Gadām šeit bija franču invāzija un britu admirāļi konstruktēja 28 šādus torņus gar visu garumu no Dublinai, no Viklovas līdz Dublinai, līdz Balbriganai. Šis ir viens no 28 torņiem. Iesim tuvāk, paskatīsimies, kas tad tur ir. Let's go! Šīs divas pusizjauktās mājiņas ir atliekas no laivu mājām, no vietām, kur senie balbriganieši, kas gāja jūrā, atstāja savas laivas. Tāds nu izskatās šitais. Ir limpompom. Liela apaļa ēka. Apiesim apkārt goda apli. Apmetums arī izrādās, kadreiz bijis virsū, tā izskatās. Viss. Ķeksīts ir ievilkts, varam doties tālāk. Nu jau slavenais tornis, viens no 28 ir palicis aiz muguras. Te ir diezgan laba vieta, kur vecākiem arī ierasties. A bērniem pa veltu ar mašīnu atstāt tepat aiz muguras. Jei! Tepat pa kreiso pusi man ir bērnu laukums, kur vietējie balbrigaņu bērni var spēlēties. Un tā kā balbriganā sports ir cieņā, tad viņiem arī ir šāds te sporta aktivitātes. Var nākt un kačāties. Visi balbriganieši stiprinieki gan jau ir, tā kā esiet uzmanīgi. Ui! Skaistie sienu apgleznojumi, slavenais viens no 28 torņiem, tas ir es, vērotājs. Šeit jūs varat redzēt ostiņu, vilcieniņu. Opa! Aiziet! Brauc mazais miega vilcieniņš. Nu, šoferi uzspied to pīpiņu. Tū, tū, tū. Tū. Mazais sastāvs šeit. Var mierīgi pastaigāt pa tiltu augšu. Gan no vienas puses, gan no otras puses. Un pavarās šis pasakainais skats. Oho! Wow! Uz visu ostu. Nu ko, ejam lejā? Mhm. Balbriganas osta. Te siltiņa kaltējas. Un nu pastaigāsim pa otru pusi ostai. Šeit kadreiz bija klubs
varēja paklausīties dzīvo mūziku un naktīs padējot. Tuk, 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 tuk. Šī bāka tika uzcelta 1769. Gadā, un pat tos 1761. Līdz 1765. Sākotnēji bāka tika darbināts asvecēm, tālāk eļas lampam, un pēc 200 gadiem elektriskās lampas te ierīkoja. Beidzot mēs pamet ost un viss piekrast un brien iekš to centra arhitektūru lūkoties. Svētā Džordža baznīca. Celtens durvs, tālāk sarkans durvs, zil māja, zils durvs. Tas te ir pilnīgi normāli. Lasītava. Balbriganas bibliotēka. Šeit balbriganieši nāk lasīt grāmatas un žurnālus. Un tā tālāk. Let's go! Te pat centrā nesen uzceltais skateparks. Jaunieši var izpausties un parādīt savus talantus. Šī baznīca, kas pavarās fonā, ir Svētā Pētera, mana vārda brāļa, un Paula baznīca, katoļu, Romas katoļu. Baznīca celta tālajā 1842. Gadā. Kas tur vēl notiek? Iesim iekšā un skatīsimies. Tur ir tā baznīca, un tepat blakām, kur gadies, kur nē, milzīgs krusts. Pieieši viņam tuvāk, lai var salīdzināt. Tāds viņš izskatās. Mistika! Un tālāk es jums pastāstīšu pa Balbriganas sabiedrisko transportu. Kā teikt, visi ceļi ved uz Balbriganu. Brauc celtenē Dublin City bus. Un arī pēdīgs slavenais Basēren. Iešļūdins šitajā pilsētā. Šiem autobusiem tu miedīgi var aizbraukt uz Drockhead un atpakaļ. Un tagad es jums pastāstīšu pa vietējiem. Vietējie čaklu cilvēki. Šamējies tādu puķis. Krāso mājas. Pārkrāso ķieģeļus. Mazga logs. Staigājas ar saviem sunīšiem. Viss kaut kas te notiek. O, buss uz Dublinu aizpirda. Un viens uz Drockhead. Un pašā pilsētas centrā redzēt viesnīcu Brakan. B
Rakan. Rakan nosaukums viņai radies no vietējās upes. Šī ir 5 zvaigžņu viesnīca. Traki klauni, kur vidē numuriņš maksā vienā naktī apmēram 100 eiro. Šeit pat lakām slavenajai viesnīcai mēs varam novērot puķu zagļus. Ne tikai Latvijā tāda ir, bet izrādas arī šeit, plašajā Īrijā. Balbrigana ir pārsteigumu pilna. Šeit pat ir soliņš, kur uzlādēt telefonu, ko tādu es redzu pirmo reizi. Asian, African, Philippines, Eastern Europe, Croatia, Brazilian, Turkish, Arabic and local foods. Tālajā 1919. Līdz 1921. Gadam, diemžēl, šeit notika lielās cīņas par īru neatkarības atgūšanu. Viņi cīnījās ar angļiem. Šī māja raksturo 1920. un 20. Gadu. Kā 100 gadu laikā šeit viss ir mainījies. 100 gadus atpakaļ šeit viss bija izpostīts, jo Angļi šeit karoja. Un beidzot mēs atrodam slaveno Braken upi. Upi, no kuras ir izcēlies šīs pilsētas nosaukums. Šeit viņa ir vietējie, viņu sauc par grāvi. Jūras maliņā ir privāta mājas. Piemēram, šajā noteikti savulaik ir dzīvojis kāds barons ar nosaukumu Peteriks. Skaisti! Vēl viens skaists vieta. Uzgāja tikko tikai. Teik šventiņa akcentā. Paskatās, kas te notiek. Ir bio peso. Tā taču daila, pašiem savu klipu, pašiem savu šitas dēļ. Nogās kaut kādu visu plašā jūru paveras. Redzam tālumā Balbrigans ostu, ne, Balbrigans bāk. Kaut kur tur Martello turnim vajadzēja būt. Te ir forši vēl viena vieta, kur noteikti var nākt pastaigā. Smuki! Oh yeah! Un nu, kad stāsts ir vietu uz beigām, atgriežamies atpakaļ vietā, no kuras mēs sākām. Viss. Ar to arī šis stāsts par Balbriganu beidzās. Paldies par skatīšanos, mīļie cilvēki. Spiediet like manam video un spiediet subscribe pogu. Tiekamies jau drīzumā. Bye now. Thank you. Bye. Bye. See ya.